Šī ir drona selekšanas stacija, kur ir viss nepieciešamais, lai lodētu. Šeit ir mūsu FPV drons, 7 colu. Kopā vēl arī brilles, ar kādu viņi tiek izmantoti. Apvienības savvaļas bites vadītājs Jānis Ozols mums izrāda jaunāko veikumu, kas paredzēts drīzai nosūtīšanai Ukrainas karavīriem. Viņš kopā ar domu biedriem apvienībās savvaļas bites izveidojuši ko patiesi unikālu. Pārvietojamu dronu un granātu astīšu 3D drukāšanas staciju. Mobilajā darbnīcā nodrošināts viss nepieciešamais, lai karavīri paši uz vietas varētu veidot visu nepieciešamo dronu operācijām. Savvaļas bites jau kopš pirmajām kara dienām palīdz Ukrainas karavīriem ar frontē nepieciešamo. Viena no svarīgākajām lietām – granātu astīšu 3D printēšana. Vēl mēs taisām periskopus, mēs izrukājam viņiem šos te stūrus, pareizi no kanalizācijas caurulēm un šādas te vāciņas. Un šie ir svarīgi, lai skatītos pāri ierakumu malām un varētu redzēt ienaidnieku tuvojamies. Jānis stāsta, ka ražotne paredzēta divām dronu vienībām un diennaktī spējas izgatavot aptuveni 80 astīšu. Tieši tik arī divas vienības dienā vidēji izmanto. 3D drukāšana šodien kaujas laukā ir ļoti būtiska, lai nebūtu vajadzības pēc tā, kad ir miljoniem detaļu jāņem līdzi un jāglabā noliktavās, kurš bieži šobrīd tiek iznīcināts gan ar dažādām raķetēm, gan ar šahediem. Līdz ar to 3D drukāšana ir kā mobīla ražotne, ar kuru var doties, nosauksim to par ekspedīciju. Līdz šim sūtītos printerus karavīri bieži izmantoja nepiemērotās telpās. Turklāt printerus bieži iznīcināja gan apšaudēs, gan arī atkāpjoties, lai tās nenonāktu pretinieka rokās. Mobilajā ražotnē ievietotos printerus karavīriem būs daudz vienkāršāk lietot. Agrāk bija nepieciešams šos printerus pašam salikt, un tad tikai viņus varēja izmantot, kā arī viņi bija bieži jāremontē. Bet printeri, kas ir šajā konteinerī P1S, šiem printeriem ir jau tā, ka izņem viņus no iepakojuma un 15 minūšu laikā var drukāt. Šādas mobilās 3D drukāšanas stacijas ir diezgan retas. NATO tādas ir tikai ASV un Francijas armijām. Pāris ASV armijas savas palīdzības sūtījumos jau nogādājušas Ukrainā. Tādēļ ukraiņu karavīri vērsās pie savvaļas bitēm ar lūgumu izgatavot ko līdzīgu. Vienas šādas stacijas uzbūvēšana prasa aptuveni 3 nedēļas. Taču dažādu šķēršļu, galvenokārt sponsoru trūkuma dēļ, mobilās ražotnes izveida prasīja aptuveni 9 mēnešus. Turklāt, lai tā pilnībā spētu darboties, vēl jāiegādājas ģenerators. Tādēļ savvaļas bites aicina ziedot gan viņu iniciatīvās mājaslapā ziedot.lv, gan arī apvienības ziedojumu kontā. Kristaps Vanags, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.